Ar svinīgu ceremoniju un četru kara kuģu pienākšanu Rīgā šodien atzīmēta Baltijas valstu kuģu grupas Baltron 25. Gada diena. Rīgas ostā bija pietuvojušies divi kuģi no Lietuvas un divi no Latvijas. Tie iepriekš piedalījās militārās mācībās, kurās veicināja Baltijas valstu jūras spēku militāro sadarbību, valstu sadarbību mīnu meklēšanas operācijās un pilnveidoja personāla zināšanas. Šogad Baltron vienības piedalīšās vairākās militārajās mācībās tostarp Open Spirit 2023, Aurora 2023 un Baltops 2023 un citās. Tā sadarbība ir ļoti nozīmīga tieši šodienas izaicinājumiem, jā, jo jūra mums ir viena, uzdevumi ir ļoti līdzīgi. Jā, un, nu, protams, mums ir vairāk jākoncentrējās uz iespējams arī uz spēju palielināšanu kādiem jautājumiem, nu, protams, arī reģionālai sadarbībai. Baltijas jūras aizsardzībai svarīgs ir arī jautājums par NATO paplašināšanos, proti aliansē jau uzņemta Somija, līdzīgi drīz notiks arī ar Zviedriju. Latvijas jūras spēka sadarbība ar šīm valstīm veikusi jau līdz šim, tomēr to iestāšanās NATO sastrādāšanos ļaus paplašināt, tā norāda jūras spēku komandieris.